Es esmu manā pirmajā jautājumu un atbildžu, jeb, kā tautā saka, Q&A video. Tā, pasīsimies, ko man mātas atsūtīja. Pirms, jā, ķeramies pie lietas. Ko tu tur dari? Tu filmēji savu YouTube video? Un tas arī, laikam, ir pirmais jautājums un atbildi ir, jā, Mārts, es filmēju savu YouTube video. Ķersimies pie jautājumiem. Pirmais jautājums. Kā tu iepazinies ar Hermanu? Ar Hermanu man šķiet es iepazinos diezgan spontāni. Man uzaicināja uz Migla Bordas tripu. Un tad tur arī bija Mārcis, Hermanis. Un tagad tu nepateikšu, kurš vēl, bet vēl kāds bija arī, ko tagad diezgan labs kontakts ir izveidojis. Tā kā, ja jums kādreiz piedāvā kaut kur braukt, kādā izbraucienā vai vienkārši šīs kādu pasākumu aiziet, noteikti iesaku aiziet, jo tur var iegūt ļoti daudz jaunas draugus, par cik jums kopīgs intereses, jūs apmeklējat to pasākumu. Un jā, kaut kā tā, iet uz pasākumiem. Kad atsākt savu šķēpušanas karjeru? Sicamāk nesanāks atsākt, jo muguras problēma dēļ nācās aiziet. Pēc cik pēc katru metienu man sāpēja mugura tā, ka es bezmuzē nevarēju paiet. Un jā, un arī cik ļoti gribētu, viss smāk nesanāks. Un tagad, manuprāt, jau arī ir nedaudz pavēl, pēc cik man ir bijis kāda 3 vai 4 gada pauze. Bet jā, paldies pie jautājumu. Kurie nākamais trips ceļojums? Nākošais trips man bija ideja braukt turpat, kur tu tagad esi Jūlija, kas ir Londonā. Man bija ideja tur vienkārši aizbraukt uz kādu nedēļas nogalu, sestdienu, svētdienu atpūsties. Varbūt arī kādu citu galvenmērķi, bet ideja ir tāda, ka uz divām dienām vienkārši atpūsties. Tev ir kāds celebrity crush? Ja man ienāca prātā, tu esi makarā. Pam, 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 pam. Kāpēc tev patīk rakt piķi? Šis ir interesants stāsts. To jautā Toms, jo... Es nezinu, man ir saglabājušies video, varbūt ir, ja ir, tad reku viņš ir. Un kā sākās jūsu Jāņa rīts? Tom, ko mēs daram? Piķi rokam ārā! Yeah! Vai ziet! Es biju Jāņos ciemos pie saviem draugiem Toma un Montas. Un viņiem ir trīs husky. Nu, Jāņos mēs kārtīgi atpūtāmies, atbraucām vakarā uz saulēktu uz jūru. Un nākušajā rītā es pieceļos. Un visi kaut ko sašutamāri, jo pagalmā viens no viņu suņiem, huskijiem, ir izvedis ārā piķi. Un viņam viss ķepas caķepušas, viss zobos salips. Un jā, tad mums bija jārok viņš ārā. Es vienkārši pieceļos. Toms pienāk pie manis, iedod man aliņu rokā un saka, ejam rakt piķi ārā. Jā, tā mēs ar kādas 4 stundas no vietas norkām. Sapratām, ka viņi nevarēs izrakt, jo tas klucis bija milzīgs. Diezgan rēcīgi, bet varīgi sakot, to man nepatīk rakt piķi. Cik maksā fotosesija? Nu, daudz no jums varbūt arī nezin, kad es taisu fotosesijas, bet tad es taisu privātās fotosesijas, šeit varbūt ir daži piemēri. Un jā, uzrakstiet man privāti Instagramā vai Snapchatā, jo cena varie no tā, kurā vietā jums vajag bildes, cik ilgs laiks tam vajadzīgs, un vai tur vairāk vai viens cilvēks, tāpēc uzrakstiet man privāti, ja? Vai man ir draudzene? Jā. Šis ir interesants jautājums, bet atbildi ne. I've seen your photography for years and it's beautiful. Keep up the good work. Paldies, cik gadu starpība attiecībās ar meiteni tev liekas ok? Es gribētu teikt, ka vecumam īsti nav nozīmes, jo galvenais ir tas, kas noteikti prātā. Vismaz man tā personīgi ir, es nezinu, vai tā citiem ir, bet man tā ir noteikti. Es nezinu, vai šajā vecumā, kad piemēram cilvēkiem ir kādi 18 gadi, vai tas ir normāli, kad meitene ir daudz jaunāka, pieņemsim, ja? Jo šajā vecumā, kamēr mēs esam jaunāki par 18 gadiem, mēs visu attīstamies, un tad, nu, mēs neesam vēl, var teikt, nobrieduši pieaugušo dzīvei, bet es teiktu, ka jā, pārīt jau tur 20 un 25 gadiem, tad tur vecumam baigi nav nozīme.
Pastāsti par savu rētu galvā sānā. Šo šoreiz nestāstīšu, jo tā ir, teiksim, tāda diezgan smaga tēma. Jā, tas ļoti daudz, ko man dzīvē ir mainījis, tāpēc man liekas, ka par to es uztaisītu vasāli atsevišu video, lai jūs labāk to visu saprastu, tādāk tagad man aizņem visu atlikušo video daļu, runāju tikai par to. Cik kurpju pāri tev ir? Man ir divi kurpju pāri, viena ir Nike Air Force pirmie, un otra laikam ir klasiskie Vansi. Kas ir pēdējais kompliments, ko tu esi saņēmis? Pēdējais kompliments man šķiet, ka bija arī kā viens no jautājumiem, un tas bija... Nav jautājums, bet tev actually smuka balss, rupja un tā. Paldies! Un tā ir arī atbildes jautājumi. Vai tev ir kāda iesauka? Ja jā, kāda tā ir? Man nav neviena iesauka, bet mani ļoti daudz vienkārši sauc uzvārdā. Tā laikam neskaidrs kā iesauka, bet jā, ļoti daudz man vienkārši sauc par putniņu. Vai tu esi kādreiz bijis televīzijā? Nē, cik es atceros, tad es neesmu bijis, bet... Esmu bijis radio un esmu filmējies filmā Sapņu komanda 1935, bet televīzijā neesmu bijis. Vēl nē. Ja tu varētu izvēlēties vienu, ko tu izvēlētos? Cilvēci vai pasauli? Nu, padomāsim tā, es izvēlos cilvēci un neizvēlos pasauli. Tad kur īsti cilvēki palikti, ja nu uz pasaules, nu uz zemes, jo tā ir vienīgā planēta, kuras cilvēki var dzīvot. Jo uz mēnesi vēl cilvēki nav sākuši dzīvot. Un, ja es izvēlētos tikai pasauli, tad ko es arī viens te darītu? Man nebūtu viena drauga. Un, jā, viss, kas man būtu kaut kāda dzīvnieka, kuriem es nevaru runāt un kur bēgt prom no manis. Ko jūs izvēlētos? Jo, es nezinu, es precīzi nevaru atbildēt, ko es izvēlētos. Smieklīgākā lieta, par ko tu esi nokļūst slimnīcā. Jā, ir viena smieklīga lieta. Tas bija kaut kur pirms pusotru vai diviem gadiem. Bija pavasaris, un es izdomāju pasludināties pa ķipa aizsalušu pēļķi. Sāku skriet, slīdēju, un vienā brīdī vienkārši kāju ielūza ledū. Pēļķi nebija dziļa, bet viņa ielūza, līdz ar to es tā kā sāku kristas priekš. Un jā, man bija daļējs muskuļa šķērdzies un plīsums. Un tāpēc jā, es nonācu slimnīcā. Nu, protams, un visam laikam, kuras kaut kā traumējos ar video, tāpēc šeit ir video. Tā ir mīļākā ķermeņa daļa. Par to mēs jau iepriekš runājām, un tā visticamāk ir mana rēta. Es nezinu, vai to nosaukt par ķermeņa daļu, bet labi, tādā ziņā galvaskausa tehniski. Kā jau es minēju, par to būs atsevišķa ideja, jo tur ir diezgan interesants stāsts. Kas ir dārgākā lieta, ko tu esi saplēsis? Es godīgi neesmu nekad saplēsis neko dārgu, bet ir viena lieta, kas... labi, vienīgi ir telefoni, jo tie man... laikam mēt saplīs, bet tas ir tā kā pēc tiem diviem gadiem, kad viņi tehniski jau ir nokalpojuši, tad parasti arī visi viņus maina. Un kas ir dārgākā lieta, ko es saplēsu, ir man šķiet, ka iepriekšējās kameras objektīvs, un tā cena svaigam laikam ir apmēram 400 eiro. Bet jā, tas ir apmēram laikam tikai telefons pēc telefona un iepriekšējās kameras objektīvs. Kad uz Siguldu? Pēdējām, kur šo jautā Elizabeth Apola, un atbilde ir... Tā kā būs brīvāks laiks un tu pasaugs, tad noteikti aizbraukšu. Labs jautājums. Kas notika starp tevi un Dārtu Plaudi? Es parasti uz šādiem jautājumiem negribētu atbildēt kameras priekšā, tāpēc es centīšos izteikties diezgan īsi. Jo šī arī laikam ir tāda plašāka tēma. Uz pašām beigām, kad mēs bijām kopā vēl, tas bija diezgan saspringtas attiecības. Visu laiku notika strīdi par kaut kādiem sīkumiem un mazsvarīgām lietām. Jā, viņa tā kā vispār nedēva neko pretī no tā, ko es viņai darīju. Un jā, es beigās sapratu, ka man vienkārši ir jābeidz skriet viņai pakaļ un jāpievēršas lietām, ko es gribu darīt. Un tā un sanāca, ka mēs izšķīrāmies. Un sāk taisīt privātās fotosesijas, un ar viņu kopā būdams nevarēja darīt, jo viņu vienkārši neļauj tikties ar citām svešām meitenēm. Jā, viņi sāka sarakstīties ar citiem čaļiem, un tas nebija tā, ka ar draugiem, bet tā kā viņi kaut ko vēl rakstīja, ka viņi gribētu būt friends with benefits ar viņiem.
Un man šķiet, ja tu esi kopā ar cilvēku, tad, ja tu dari tādas lietas viņam aiz muguras, tad vienkārši, nu, izšķiries. Kāda jēga tev būt kopā ar cilvēku, ar kuru tu negribi būt kopā, ja tu dari tādas nesmukas lietas. Jo attiecībām jābūt tīrām, tev jāuzticas otram cilvēkam. Es to darīju, bet... Jā, es beigās izrādās, ka nevarēju uzticēties. Kaut kā tā. Vai tev pašam izdodas nepatērēt pārāk daudz laika Instagramā? Pēdējā laikā īstenībā jā. Es līdzās apsīšos, cik man ir vidējais laiks pēdējās dienās. Pēdējā laikā esmu vidēja dienā pavadījis Instagramā 57 minūtes. Kas, manuprāt, ir ļoti maz par citu. Ir draugi, kas pavada kādas 3 līdz 4 stundas Instagramā, kas man šeit ir vaiprātīgi daudz. Bet jā, man par cik vidē ir stunda, tad es jūtos diezgan labi. Un tas iespējams ir tā iemesla dēļ, ka es ļoti daudz ko daru ikdienā, un man vienkārši fiziski nav laika pavadīt tik daudz laika telefonā. Bet citi, protams, sēžot mājās vai vienkārši neesot tik aktīvi ikdienā, viņiem aiziet vairāk laika tur. Ko domā par jauniešu attiecībām ar sociālajiem tīkliem, jo tev šķiet, ka tā mūsdienās ir problēma? Tā ir problēma, jo redzot to, cik pat ne tikai jaunieši, bet arī pieauguši cilvēki sabiedriskajos transportos visu laiku sēž telefonos, man šķiet, ka tas ir pārāk traki. Par jauniešiem tieši runājot maisa karijā, jo tajās pašās skolās cilvēki tagad ļoti daudz sēž telefonos stundu laikā un tas ļoti, ļoti traucē gan mācībām, gan arī pēc tam mājās pildot kaut kādus darbus. Un jau arī pat aizsūt kaut kādus video vai strādāju pie kādiem projektiņiem, senāk tomēr diezgan daudz laika pavadīja telefonā un to laiks tomēr varēja izmantot liederīgi. Un arī nav tā, ka vienmēr cilvēki iegūst tās labākās lietas no sociālajiem tīkliem, jo mūsdienās ļoti daudz vien pakaļ laikiem un sekotājiem, kas īstenībā ir ļoti mazsvarīgi. Ja būs tāpat esmu kā ar aplikāciju vaina, ka viņi vienkārši pazuda, tad, nu, ko tie cilvēki darīs, viņi būs bezmazliet kritīs panikā par to, ka viņi tik ilgu laiku pavadīja Instagramā būvēt sev auditoriju, un tagad viņiem viss vienkārši tiek atņemts. Bet runāt par sekotājiem un šīm sociālo tīklu lietām, es iesaku pasīties Edgar Fresh video. Viņam viens no pēdējiem video ir tieši par šo tēmu, tā kā, ja es gribat, vairāk dzirdēt par šo tēmu, tad droši pasieties viņu video. Tad man draugi no Valmieras atsūtījuši arī jautājumu, un tas skan sekojoši. Hei, Kristap, tātad jautājums tev. Kas ir kaut kas, kas paliek tikai vairāk, nekad nepaliek mazāk? Gaidīšu atbildi. Sākums laikam gribēju teikt, ka draugi, bet tad sapratu, ka tomēr draugus laikam var nākties zaudēt. Atbildes tev jautājumu, Aksel, ir tāda, ka atmiņas un skaistās dzīves pieredzes, jo tās, manuprāt, ir lietas, ko mēs atceramies vienmēr, un tās vienmēr paliek vairāk. Ar katru dienu mēs iegūstam kādu jaunu, labu pieredzi. Es domāju, ka labi gribot mēs tās nekad neaizmirsīsim, un dzīves beigās mēs noteikti varēsim atcerēties to, ko mēs tagad jaunībā esam darījuši, un cik tas bija jautri, tāpēc, ka mūsu mazie piedzīvojumi Valmierā. Runājot par dzīves pieredzēm, tās var būt, protams, arī negatīvās, jo mēs visi esam cilvēki, mums visiem savas kļūdas, bet mēs no savām kļūdām mācamies, nevienmēr, bet ļoti bieži. Tas arī ir tas, kas vienmēr paliek vairāk dzīves pieredzes, vienāk vai pozitīvas vai negatīvas. Šā vai tā mēs mācamies no tām. Ja būs pozitīvas, tad mēs tādas gribēsim vairāk, ja būs negatīvas, tad mazāk, un tad nedarīsim tādas lietas. Un jā, ceru, ko tev patika man atbildi, Aksel. Akšies jautājums. Ja tev būtu iespēja aizejot atpakaļ laikā un dot sev kādu padomu, kāds tas būtu? Es laikam teiktu, ka es sev ieteiktu izvēlēties vienmēr pareizos draugus, jo vienkārši agrākā dzīves posmā es nepavadīju laiku ar tādiem cilvēkiem, kādiem man gribētos. Līdz ar to bija arī daudzas negatīvas pieredzes, un tos arī iesaku jums izvēlēties vienmēr draugus, kas vienmēr palīdzēs, ja nu, lai vai kas notiktu. Lai ir tā, ka viņi jūs ceļ uz augšu, nevis svelk uz leju sev līdzi. Nu ko, paldies, ka skatījies. Spied laiku, ja tev patika. Subscribe, gribu redzēt vēl video. Un
būs noteikti to kādu šādu pats sēriju, tā kā, ja tev jau ir kādi jautājumi, ko zini, ko tu gribi uzdot, var rakstīt komentāros apakšā un tiekamies nākošajā video.